Turbulence ir normāla parādība un pilotiem ikdienišķa īrasta lieta. Turbulences vairāk veidojas siltajā laikā. Karstie mēneši ir arī laiks, kad cilvēki dodas atvaļinājumos un lidojumi notiek biežāk. Līdz ar to uz lielāku lidojumu skaitu vairāk arī turbulenču. Katrā lidojumā mēs saskaramies ar turbulenci, bet tā vienmēr ir viegla turbulence. Nu, tāpat, ka jūs braucat par ceļiem, ir bedres uz ceļiem, tas pats. Nav bīstama parādība. Visbiežāk tiek sastapta viegla un vidēja turbulence, stipras notiek retāk. Aviokompānijā Air Baltic pagājušajā gadā reģistrēti 65 turbulences gadījumi. Tie ir atgadījumi, ka vienkārši viņi ir, kā saka, reģistrēti. Tā nav bijis kā ļoti stipra turbulence. Jā. Tā ir bijis, teiksim, atgadījums, kad stjuart pasaka lūgums, un tātad dotajā brīdī mēs nevarēsim iedot kafiju, nevarēsim iedot tēju, jo nedaudz pakratīs. Lai mazinātu iespēju gūt traumas, galvenais ir lidojuma sākumā piesprādzēties un bez īpašas vajadzības lidojuma laikā jostu vaļā netaisīt. Mantas jānoliek tām paredzētajās vietās, jo turbulences laikā, tām lidojot pa gaisu, mantas satraumēs cilvēkus. Bet ja turbulences laikā cilvēks stāv kājās, tūlīt vajag apsēsties. Ja iespējams sasniegt savu sēdvietu un apsēsties un piesprādzēties, ja turbulence ir izteikti spēcīgi ieņemt pēc iespējas tuvāko sēdvietu apsēsties, ja gadījumā ir tik traki, ka nav brīvu sēdvietu, tad apsēsties kādam pasažierim klētī vai starp pasažieriem pieturēties. Latvija atrodas reģionā, kas nav īpaši labvēlīgs, lai veidotos turbulences. Pie mums tās izteikti daudz ir negaisa mākoņu tuvumā. Pirms dažām dienām Air Baltic lidmašīna, izvairoties no negaisa, uz 20 minūtēm saskaņoti ielidoja Baltkrievijas gaisa telpā. Pretējā gadījumā gaisa kuģis varēja nopietni ciest. Mums ir jāziņo par tiem atgadījumiem, kuros ir cietušas personas kādas, vai arī pēc šī lidojuma ir jāveic papildus pārbaudes arī gaisa kuģim. Tādu gadījumu nav daudz gadu laikā, šogad tie ir pusgadu laikā bijuši 5 gadījumi, cits gads tie ir bijuši zem 10 gadījumiem, tātad šī statistika ir vienmērīga. Turbulences var paredzēt. Gaisa kuģu kapteiņi pirms lidojuma īpaši gatavojas un plāno, lai pa ceļam izvairītos no negaisiem, turbulencēm un citiem šķēršļiem. Artūrs Aļševskis, Kaspars Markus, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.